Apkurss sezona ir beigusies, un Jelgavas novada Virceves pagasta katlu mājas vēsturē tiek pāršķirta jauna lapus. Malka un vidē nedraudzīgās akmeņogles turpmāk paliks tikai kurinātāju atmiņās. Izmantojot Eiropas finansējumu, jau uzstādīts jaunais katls, kurā kā kurināmais tiks izmantotas granules. Kas patiesībā ļoti liels ieguvums pašvaldībai, jo tas ievērojami samazina energo. Patēriņu energo un līdz ar to tiek sasniegti lieli energo ietaupījumi. Protams, viss ir atkarīgs no klimatiskajiem apstākļiem. Un pie vidēji mērenas ziemas tie varētu būt katrai pašvaldībai 5000 lati. Šādu projektu mēs īstenojam trīs pārvaldēs, Jaunsurlauks pagasta pārvaldē, Viercavas pagasta pārvaldē, kurā mēs esam dotajā brīdī, un Liebērs pagasta pārvaldē, Aizupes skolā arī tiek uzstādīts jauns apkurss katls. Jaunais katls darbosies datorizēti un to uzraudzīs viens cilvēks. Tas gan nozīmē, ka zudīs trīs darba vietas, tomēr analizējot situāciju nolemts, ka iegūmi īstenojot projektu būs lielāki. Arī mēs pašvaldībā ļoti analizējam šo situāciju, jo pēc būtības arī malkas cena ievērojami kāpj. Protams, ir ļoti dārgs arī darba spēks. Un ja šīs izmaksas saplusē kopā, tad viennozīmīgi atjaunojamais energoresurss, kas ir granules, ir lētāks apkurss veids nekā līdz šim pieejamais. Virceves pagastā jaunais katls jau nākamajā sezonā ar siltumu nodrošinās 5 pašvaldības ēkas. Katla liederība iepriekšējā 70%, šī katla liederība 95%, ja? Bet ir vajadzīgi vēl nepieciešam kaut kādu uzlabojumu, lai mēs šo siltumu piegādāto siltumu varētu arī ekonomēt. Mēs vēl piestrādāsim pie siltummezglu uzstādīšanas katrā iestādē. Par mūsdienīgām tehnoloģijām tiek domāts arī citos Jelgavas novada pagastos, Elejas sociālās aprūpes un rehabilitācijas centrā, kā arī šajā pašā ēku kompleksā esošajā bērndārzā, vasaras mēnešos silto ūdeni paredzēts uzsildīt ar saules kolektoriem. Un tas arī dod to neatkarību šodien no fosilās enerģijas, bet praktiski tā enerģija šodien, ja paskatāmies pasaulē, kas notiek viss fosilās energoresursi, strauji pieauga, strauji. Tur jau ir ķēdes reakcija, tik līdz viena, teiksim, energoresursi pieauga, tad tas pavelk līdz viss pārējos. Ja. Bet mums problēma lielākā vasarā, ka mēs esam spiesti turēt divus kurinātājus visu vasaru, jo šeit ir bērnu nams, nu arī bērndārs. Bērndārzā mums to grupiņu ir mazāk vasarā, bet tomēr divas grupiņas visu vasaru ir nodrošinātas. Karsto ūdeni vajag? Karsto ūdeni obligāti vajag. Karstais ūdens bērnamā gan bērnu higiēnas mazgāšana, gan trauku mazgāšana. Nākotnē Elejā iecerēts rekonstruēt arī katlu māju, kurā pašlaikā kurināmais tiek izmantota malka, bet jau šovasar vidē draudzīgie saules kolektori tiks uzstādīti arī glūdes pagasta bērndārzā. Sandra Lētāne, Andris Pāns, TV Spektrs.